Labdien, labdien! Priecājos jūs redzēt Lēdurgas baznīcā un tieši šeit šodien runāt par baroka literatūru latviešu valodā 17. gadsimtā, jo arī Lēdurgas baznīca, kurā mēs atrodamies, tiek uzskatīta par vēlīnā baroka pērli Vidzemes kultūrā. Īpaši mēs runājam par baznīcas torni, mēs runājam par durvju ārējiem dekoriem, un šeit, piemēram, arī skaistā rokoko kancele. Es domāju, ka būs lieliski dzirdēt barokālā baznīcā arī barokālus tekstus, un ceru uz jūsu līdzdalību lasīšanā, un varbūt arī vienas dziesmas dūkšanā, ja izdosies to atskaņot. Un aizmirsu, bet vajadzēja padalīt dziesmu lapiņas, kas arī pienākas priekšlasījumam baznīcā. Es varbūt varat padot. Te ir tikai šajā pusē. Es vienkārši izmantoju vecu papīru, otru pusi nosvītrot, padalīt uz... Jā. Un ja pietrūkst, man šķiet, man ir vēl kāda čupiņa. Gribētu pavisam īsi ieskicēt laikmeta kontekstus, lai mēs pamazām nonāktu līdz gadsimtam, par kuru mēs šodien runāsim, un tas ir 17. gadsimts, tas ir gadsimts pēc reformācijas, kad joprojām tāpat kā 16. gadsimtu, arī 17. raksturo cīņa par varu Eiropā, ko spilgti ilustrē 30 gadu karš 17. gadsimta pirmajā pusē, un tā ir cīņa par varu valsts pārvaldē un faktiski monarhiju un hercogistu stabilizācija un arī nostiprināšanās un veidošanās. Mēs varam runāt par 17. gadsimtu Francijā un Saules karalu, un mēs varam runāt par 17. gadsimtu Kurzeme un hercogu Jēkabu. Un mēs varam runāt arī par Angliju vai par kādām citām valstīm, tātad valstu centralizācija, karalistu centralizācija, hercogistu veidošanās, bet arī cīņa par garīgo varu baznīcās starp protestantiem un katoļiem, un arī šajā ziņā 30 gadu kara rezultātā izlīdznes meklējumi starp reliģiskiem virzieniem. Un baroks ir tieši saistīts ar šo varas cīņu, jo baroka mākslas būtisks aspekts ir ietekmēt, iespaidot, palikt, tātad izvēlēties, palikt pie kaut kā, kas apžilbina un pārsteidz, ja ne ar krāsu un izteiksmi, tad ar domas dziļumu, atkarībā no katra cilvēka iekšējās pasaules. Tai pašā laikā, kā jūs redzat, baroka laikmets ir, protams, joprojām karu, kuriem bieži seko vai varbūt iet pa priekšu arī mēra epidēmija un arī mērim sekojošo badu laiks. Līdz ar to pārcelties uz viņa pasauli nav nekāda problēma. Cilvēka dzīve ir īslaicīga kā sapnis, un ja mēs pārdomājam mēra slimības norises, tad tas ir burtiski daždienu jautājums, buboņu mēris, un nereti arī baznīcas dziesmās tas tiek pieminēts kā mēra bulta. Iešauj, un tu vakar vēl biji priecīgs un dzīvs, un šodien jau esi pārcēlies uz viņa sauli. Tā kā baroka laikmeta māksla pievērš uzmanību arī šim aspektam un aicina novērtēt to brīdi, kur tu pavadi uz zemes, pievērš uzmanību arī pārējošajam, īslaicīgajam, un dažā ziņā baroka māksla aicina arī baudīt dzīvi, baudīt to īso mirkli, baudīt arī, mēs varam teikt, miesas priekus, gardus ēdienus un seksu, kamēr tu vēl esi dzīvs un to vari izdarīt. Tā kā arī no šī viedokļa dzīvība, nāve, aizejošais, nākošais, jaunība, vecums, baroka māksla ir kontrastu pilna. Un vēl viens aspekts, kur mēs varam pieminēt, tā ir arī zinātnes attīstība, kur strauji augšupēji sāk jau 16. gadsimtā.
ar astronomisko instrumentu atklāšanu, piemēram, ar teleskopu, un 17. gadsimtā arī sfēru ārpus Zemes, tātad sfēru, planētu kustības, planētu ātrumu, pētniecība straujiem soļiem iet uz priekšu, un zinkārais cilvēks nonāk pie secinājumiem, ka faktiski arī planētu kustību, savstarpējās attiecības, pievilkšanās spēkus un tā tālāk var racionāli izskaidrot un ar prātu aptvērt. Tas ir tikai viens no piemēriem 17. gadsimta zinātnes sasniegumiem. Raugoties pasaulē, ārpus debesu juma vai debesu jumā dziļāk un tālāk, un pētot planētu kustību, no otras puses cilvēks jūt un apzinās izteikt, un arī tas ir baroka tekstos redzams savu niecību, putekļainību vai varbūt tādu smilšu graudiņu izjūtu pret to lielo debesu sfēru, kas paveras viņa priekšā. No zinātnes atklājumiem mēs varam minēt, piemēram, arī asinsrites, Hārveja asinsrites atklāšanu, un tālāk tam seko arī elpošanas, un tāpat arī nervu sistēmas atklāšanu, pamazām novērtējot kustību. Kustības nozīme cilvēka ķermenī un saistot arī kustību ar veselību, ar ieguvumiem plašākā skatījumā arī sabiedrībā. 17. gadsimts ir arī laiks, kad dzimst idejas par naudas riņķojumu sabiedrībā un banku sistēmas veidošanos. Riņķojoša nauda rada jaunu naudu, un arī tas ir saistīts ar šo te kustības jēdzienu, asinsrites jēdzienu kā veselīga, vairojoša, dzīvības spēkus vairojoša apziņu, vai 19. gadsimtā no šīs kustības veselības mēs redzam arī bulvāru loku veidošanos pilsētās, tātad riņķa kustība, kas arī veicina ērtākas pārvietošanās iespējas iedzīvotājiem un arī tātad dažādiem pārvietošanās līdzekļiem, ratiem un tā tālāk. Un tad, protams, baroka laikmets ir saistīts arī ar galma kultūras uzplaukumu, ar jaunu mākslas žanru, kā piemēram operas dzimšanu, un joprojām arī interesi par klasisko mantojumu, klasiskās kultūras mantojumu un tā adaptāciju nacionālajās valodās. Ja mēs runājam par vietējo kontekstu, 17. gadsimtā mūsdienu Latvijas teritorija ir sadalīta. Beidzas poļu laiks, tātad visa mūsdienu Latvijas teritorija piederēja Polijas Lietuvas lielvalstī, 17. gadsimta 3. gada 10.629. aptuveni, un tātad par ekonomiski spēcīgu, kaut arī nelielu, teritoriāli nelielu hercogu valsti viņi izveidojas Kurzemi. Tas ir hercoga Jēkaba laiks ar aktīvu importu un eksportu, ar maziem industriāliem uzņēmumiem, piemēram, papīra dzinavām, un arī ar ostu attīstību Kurzemes piekrastē. No otras puses, protams, mēs nevaram neminēt arī Zviedru vidzemi, tas ir Zviedrijas lielvalsts izveidošanās laiks Eiropā, un arī vidzeme, Rīga, vidzemes daļa pieder Zviedrijai, un ja mēs runājam par Zviedrijas nozīmi latviešu, tieši arī latviešu kultūrā, tad noteikti varam pieminēt to, ka Zviedrija atšķirībā no Baltijas nepazīst dzimbūšanu. Novērtējot, jo 17. gadsimtā valstu tātad saimnieciskā uzplaukuma garants ir lauksaimniecība. Novērtējot zemnieka lomu valsts saimnieciskajā dzīvē kopumā. Un pamanot šejienes situāciju, dzimbūšanu 17. gadsimta vidzemē, Zviedri savu daļu spēku un, varam teikt, arī ideju velta tam, kā zemnieku stāvokli izlabot. Tas ir laiks, kas ir saistāms ar pirmiem mēģinājumiem atcelt dzimbūšanu un arī, kā mēs zinām, ar mēģinājumiem ierobežot muižnieku lielās zemes un padarot tātad zemniekiem arī dzīvi saimnieciski ērtāku un 17. gadsimta beigās arī dibinot pirmās skolas pie draudzēm latviešiem, lai arī viņus izglītotu un tad intelektuāli bagātinātu.
Un līdzīgi kā tas ir Eiropā, mēs varam runāt arī par, protams, periodiskiem iebrukumiem, piemēram, Kurzemē, Zviedru iebrukumu un tam sekojošām mēra epidēmijām un arī badu. Tas ir tātad nelielam īsam ieskatam, kas raksturo baroku laikmetu saimnieciski, politiski un arī zinātniski un intelektuāli, gan Eiropā, gan arī šeit pie mums Baltijā. Bet tālāk tad, paraugoties uz latviešu tekstiem 16. 17. gadsimtā, jāatgādina, ka joprojām latviešu tekstu publicēto manuskriptā saglabājušos latviešu tekstu autori ir vācieši. Tātad 17. gadsimta teksti latviešu valodā ir tulkoti. Kas nozīmē, ka šajos tekstos mēs redzam vācu valodas atspulgus. Un dažkārt valodu, kādu vācieši lieto latviešu tekstos, mēdz dēvēt arī par latviešu-vācu hibrīdu valodu. Kas mūsdienu lasītājam rada varbūt zinām atsvešinājumu sajūtu, mēs sakām, ka tā ir veca valoda. Tas ir vācu valodas ietekme ar darbības vārdu pārvirzi uz teikumu beigām vai ar, piemēram, arī vācu valodai raksturīgā das, die, der tulkojumu pie lietvārda ar norādāmo vietnieku vārdu tas, tā saule, tas mēnesis un tā tālāk, tas mācītājs, kas latviešu valodai nav raksturīgi. Bet 17. gadsimtu latviešu kultūrā raksturo pastiprināta interese par latviešu valodu. Tātad no 16. gadsimta mums ir pirmās grāmatas. 17. gadsimtā stabilizējas latviešu rakstuvaloda un tiek pētīta latviešu gramatika, publicētas pirmās gramatikas latviešu valodā un pirmās vārnīcas, kas nozīmē to, ka šiem valodas pētniekiem, vārnīcu veidotājiem ir ļoti labas zināšanas par latviešu leksikas daudzveidību, par gramatiskajām formām, un mēs dzirdējām šodien arī par Lēdurgas apvidus valodu. Mēs redzam, ka 17. gadsimta tekstos, pat arī joprojām 18. gadsimta tekstos, šur un tur gadās arī pa kādām apvidu vārdam, kas dara grūtāk saprotams varbūt Kurzemes teksts, Vidzemes lasītājiem mēs runājam par atsevišķu vārdu izvēli. Bet baroka laikmetā šīs lieliskās latviešu leksikas zināšanas labi noder, veidojot krāsainus, interesantus un bagātīgus tekstus no poētikas viedokļa. Vēl 17. gadsimta tekstiem, īpaši, ja mēs runājam par dēļliteratūras tekstiem, reliģiskajiem tekstiem, tās ir garīgās dziesmas, un tie ir arī sprediķi, mācītāji domā par uztvērēju. Spēr soli tuvāk latviešu cilvēkam, ļaujot garīgajos tekstos, kristīgajos tekstos atrast kaut ko negaidīti pazīstamu un ļoti latvisku. Un garīgās dziesmās ienāk latviešu tautdziesmu piedziedājumi. Gan katoļi, gan luterāņi, arī daži ļoti uzmanīgi mitoloģijas elementi, kas man šķiet pilnīgi brīnišķīgi. Diminutīvi, jā, bet vārds dieviņš diminutīvā, ko lieto Kristofs Fīrekers savās garīgajās dziesmās vācu valodā Göttchen mēs kristīgajos rakstos neatradīsim. Un tātad Fīrekers, viens no šīs dienas autoriem, kuru teksts arī skanēs, pamana un novērtē pirmās zilbes uzsvaru, kas nozīmē, ka garīgās dziesmas, luterāņu garīgās dziesmas iegūst ritmu, un viņas brīnišķīgi var izdziedāt viens pret vienu ar vācu oriģinālu melodijām. Tātad teksti tiek tulkoti tā, lai vācu melodijas noderētu arī dziedot latviešu valodā. Un pēc Fīrekera tulkojumiem 17. gadsimta beigās mēs atrodam baznīcas grāmatu ievados. Tas ir Kurzemes superintendents Heinrichs Adolfijs piemin, ka ar Fīrekeru ir pilnīgi mainījusies ne tikai latviešu, bet vācu draudzes attieksme pret dievkalpojumu. Ja viņiem agrāk šķita ļaudis dievkalpojumā dažkārt vācieši, kur bija maz mužniecība, nāca kopā ar latviešiem. Šie dievkalpojumi vienā otrā reizē
grūti izturami zemnieku specifiskā smārda dēļ un tāpat arī neuzmanības un skaļuma dēļ, tad ritmiskās dziesmas, kas caurvīja dievkalpojumu, kā Henriks Adolfijs raksta, vāciešiem liek nosēdēt līdz dievkalpojuma beigām un pat piedalīties draudz dziedāšanā. Ir tik skaista mūzika, un es ceru, mēs kaut ko no tā arī šodien pabaudīsim. Un mēs runājam par baroka latviešu tekstiem, tad viens no tādiem spilgtākajiem paraugiem ir Georga Manceļa sprediķa grāmata. Tas ir prozas teksts, par to es šodien nerunāšu, bet vairāk pievērsīšos mazāk zināmajām garīgajām dziesmām un arī pirmajiem laicīgās dzejas paraugiem, un tā ir veltījuma dzeja kāzās, bērēs, dzimšanas un vārda dienās, un beidzot augstskolu, vai arī publicējot grāmatas, un tās tad mēs arī paklausīsimies. Un šeit ir vienas grāmatas titullapa. Būt jums ir ideja, kas tuvāk sēž, kas ir grāmatas autors un kas tā ir par grāmatu. Nevar saskatīt. Tā ir vārnīca, jā. Vārnīca. Un šeit ir autors, tātad Georgs Mancelis, Georgium Mancelium. Letus, tātad latviešu valodas vārnīca, bet mēs redzam, ka blakus titullapa ir arī ieraksts rokrakstā. Visticamāk, ka ieraksta autors ir Kristofs Fīrekers, un paskatīsimies tātad vārnīcā, kas tas ir par tekstu, kas ir ierakstīts blakus. Šī saulīte brītiņam, viņa saule mūžiņam. Vai apakšā? Līgo Jānīt, līgo. Tad, kā jau es minēju, ar Fīrekeru uzkrītoši garīgajā dzejā ienāk latviešu folkloras elementi, un interesi par latviešu tautdziesmām arī apliecina viņa ieraksti Manceļa sprediķa grāmatā. Tas ir 1638. gads, pirmā latviešu, tātad vācu latviešu vārnīca, kuru Fīrekers vēlāk ir papildinājis. Šis eksemplārs ir saglabājies Latvijas Universitātes akadēmiskajā bibliotēkā, un arī grāmatas iekšienē ir Fīrekera papildinājumi. Un ne tikai tautsdziesmas, bet arī tādi latviešu valodai raksturīgi elementi, kas ir folklorā, vienādi saknes vārdu blakus atkārtojumu, ko mēs pazīstam kā smietin smēja, dietin dēja, lietin lēja. Tas arī folklorā ir plaši izmantot, un Fīrekers arī šādus piemērus ir šur tur vārnīcā pierakstījis blakus, tā kā ne tikai piedziedājumi, ne tikai dieviņš, bet arī citi tādi specifiski latviešu valodai raksturīgi elementi ienāk ar Fīrekeru. Tad tālāk konkrēti aspekti, par kuriem runāšu mazliet sīkāk, piedāvāšu ieskatu 3 baroka dzejnieku, jeb dziesmu tulkotāju tekstos 17. gadsimtā Georgs Elgers, Kristofs Fīrekers un Svante Gustavs Dīts. Pēc tam mazs ieskats veltījumu jeb gadījumu dzejā, un beigās tad, kā tāds apkopojošs elements, kā jūs redzat, 1697. gadā iznāk Johana Višmaņa pamācību grāmata, jeb poetika, kā sacerēt literatūru latviešu valodā. Kas tad tur bija iekšā un kādus piemērus baroka kontekstā mēs tur atrodam. Un kā pirmais, tātad jezuīts Georgs Elgers, neesmu ielikusi iekavās viņa vārda oriģināla rakstību, tādēļ, ka baznīcas vēsturnieku daļa uzskata, ka viņš varētu būt bijis cēlies no latviešu ģimenes, kas varbūt arī apliecina vai izskaidro to, kādēļ viņa sastādītajā garīgu dziesmu grāmatā ir tik ļoti latviska, skaista un daudzveidīga valoda. Tā kā pie
Dziesmu grāmatā iekļautajām dziesmām nav norādīti konkrēti ne oriģināla autori, ne arī tulkotāji. Mēs īsti nezinām, kuras un vai vispār grāmatā bija kādas Georga Elgera dziesmas, bet visticamāk, kā norāda virsraksts, grāmata tā tad ir dažādu priesteru kopdarbs, tā ir antoloģija. Tur ir vienkopus savākti teksti, kas iespējams kristīgajā tātad priesteru vidē latviešu valodā jau ir bijuši zinām, kā arī varbūt kādi jaunas cilmes teksti. Grāmata ir ļoti interesanta no tā viedokļa, tātad tikai 1621. gads, kad dziesmas ir publicētas kopā ar notīm. Dažus 10 gadus vēlāk iznāk otrais izdevums, stipri rediģētais izdevums, tur jau nošu raksts ir pazudis. Un tieši šis nošu raksts ļauj tās dziesmas ar oriģinālajām melodijām izdziedāt arī šodien. Es biju domājis, ka mēs vienu paklausīsimies, bet nav iespējas, kur ielikt kompaktdiski, bet es gribēju pievērst jūsu uzmanību, ka Elgera dziesmu grāmatas, 1621. gada dziesmu grāmatas disks, kur jūs varat paklausīties, kā tās dziesmas skanēja, ir nosacīti nesen arī publicēts. Mierīgi palaist apkārt, paskatīties. Un Elgers, katoļu vide, viņa laika, tātad jezuīti, arī līdzīgi kā Fīrekeram, mēģina šīs te kristīgās dziesmas darīt tuvākas uztvērējam, un mēs atrodam atsevišķus piedziedājumus, tas ir raksturīgi latviešu tautsdziesmām, arī šajā 1621. gada dziesmu grāmatā. Un tā ir dziesma, kas ir domāta Ziemassvētku laikam, bērniņiem altāra priekšā, kur ir izveidota silīta saina, kā tas mēdz būt Ziemassvētku laikā. Baznīcās tad Jēzus pirmie soļi pasaulē, var teikt, silītē, un Marija un Jāzeps. Mēs arī šodien redzam tādu sainas katoļu baznīcā Ziemassvētkos. Tad ir paredzēta dziedāšanai altāra priekšā, piedaloties bērniem, kuri šūpulītī šūpo Jēzus bērniņu. Līdzīga veida dziedājumi, kas ir saistīti ar Ziemassvētku laiku un ar bērnu, šīs lelītes šūpošanu silītē, ir atrodami, tātad apraksti ir atrodami citviet Eiropā 17. gadsimta pirmajā pusē. Tad mēs varam teikt, ka šī dziesma ir gan Ziemassvētku laika dziesma, gan arī pēc satura tā ir kā šūpuļdziesma. Mums ir viens bērniņš dzimdenāts, Marija ir tā šķīsta māte, viena jumprau ir Dieva dēlu dzemdinājusi. Priecājieties jūs, bērniņi, ar līgsmu dziedāšanu. Līgo, līgo bērniņš, līgo bērniņš ar līgsmu dziedāšanu. Un cits šajā diskā arī var paklausīties, kā dziesma skan. Jūs redzat, ir lapiņa ar šo te dziesmiņu. Mēs atrodam arī līgo, jūs paskatītos, pierakstītu, un to var arī izdziedāt. Haralds Biezais, pievēršot uzmanību tieši šai dziesmai, Elgera grāmatā ir atklājis arī līdzīgu motīvu latviešu tautsdziesmā. Siteņģeli koklis, lai iet māra diet nevarēja, mārai Kristus klēpī, liec to Kristu šūpulī, lai šūpo eņģelīši, žūžū kristiņ, žūžū māras dēliņu. Ja mēs runājam par latviešu garīgo dzeju kopumā, tad tieši šūpuļdziesmās, un tas nebūs pārsteigums, šī latviešu tautas dziesmu piedziedājumu klātbūtne ir ļoti raksturīga. Un ne tikai garīgajās dziesmās, bet arī vācu mācītāju sarakstītajās ziņģēs vēlāk 18. gadsimtā. Tātad šūpuļdziesma, tā ir dziesma, kas skan jau intīmā atmosfērā, māmiņai domājot par savu mazulīti, viņu ucinot un viņam arī dziedot,
un caur šūpuļdziesmu baznīca līdz ar to piedāvā kristīgās idejas latviskā ietērpā. Te ir Elgera piemērs, un ārkārtīgi interesants, manuprāt, ir arī Gottharda Friedricha Stendera, un tas jau ir 18. gadsimts. Stenderam ir ziņģe, kur mēs atrodam pūpo, tad šūpuļdziesmu dziedāšanai, un paradoxālā kārtā šo Stendera ziņģi dzied folkloras ansamblis Saucējs, latviešu tautas tērpos. Tā kā 17. gadsimtā mēs runājam par to, ka folklora ienāk garīgajās dziesmās, un Stenders savu ziņģi ar šo te piedziedājumu aiznes atpakaļ pie latviešiem, un, protams, Iveta Tāle ir šis. Iveta Tāle, protams, zina, ka tā nav latviešu tautsdziesma, bet jūs redzēsiet tad etnogrāfiskos tērpus. Čuču bērniņ pūpo, miegā māmiņ šūpo, manu mazo eņģēlīt, atstīņas iemīdzīnī. Ea pulēja, dažā māte skraida, ciemā puišus gaida, bet pie tevis mātētus aizver atstīņas nuklus. Ea pulēja, dažs tēvs par negantu, krogā padzer mantu, tukši pīstās bērniņi, bet tavs tēvs peln maizīti. Ea pulēja. Un tālāk tad mēs vēl viens ieskats Elgera sastādītajā dziesmu grāmatā ir piemērs baroka dzejas krāsainībai no formas viedokļa. Mēs zinām Jura Alnānu un zinām dziesmiņas, un dažkārt mēs arī sakām, ka viņam ir pirmie soneti, pirmās sapfostrofas latviešu valodā, ja mēs skatāmies uz Alnānu dziesmiņām no formas viedokļa. Eleģiskie distihi, arheologstrofi, kas tur viss tikai Alnānam nav. Patiesībā sakot, liela daļa no šīm formām jau ir sastopama 17. gadsimta latviešu garīgajā dzejā, kas ir saistīta tieši ar to, ko es jau teicu, ka šie teksti ir tulkoti. Un ja oriģinālā ir tā sapfostrofa, tad viņi ienāk arī latviešu dzejā. Neiedziļinoties sīkumos un negarlaikojot jūs, tomēr, kas ir raksturīgs sapfostrofai un kā viņi var uzreiz vizuāli atpazīt? 3 garas rindas, un 4. ir īsa, un 4. rindā ir 5 zilbes. Protams, tas ir saistīts ar uzsvarvietām, ar garuma īsuma attiecībām, mēs runājam par klasisko kultūru, bet tīri vizuāli mēs redzam, ka viss caur ir 3 garās rindas un 1 īsā ar 5 zilbēm. Šai dziesmai man nav izdevies atrast oriģinālu autoru. Dziesma saucas Viena dziesma no tām pēdīgām 4 lietām. Un mēs varam pieļaut, ka tā ir oriģinālā sacerēta latviski. Vai tas ir Elgers, vai tas ir kāds Elgera kolēģis, to ir grūti pateikt, bet tā varētu būt oriģinālā sacerēta latviski ar ārkārtīgi uzkrītošu, krāšņu un krāsainu barokam raksturīgu valodu. Un arī šeit ir tie vienādi saknes vārdu atkārtojumi šur un tur un daudz sinonīmijas. Kas ir pēdīgās 4 lietas? Tā ir nāve, pastrātiesa, elle un debesis. No 49 sapfostrofām, un dziesma ir ļoti gara, tikai vienā, un arī pāris rindās ir runa par debesīm. Lielākā daļa no dziesmas ir veltīta cilvēka grēcīguma apziņai, likt aizdomāties par to, kā tu dzīvo. Cik īss būs tavs dzīves laiks, un kad tas būs aizgājis, būs svarīgi. Taviem radiniekiem tas būs sāpīgi, bet tev pašam būs svarīgi, kas ar tevi pēc nāves notiks. Tev, protams, pašam vairs ne, bet par to ir jādomā. Un kā vienu iespēju jezuīti redz
atgādnei cilvēkam negrēkot, pēc iespējas spilgtākas, fantāzijā uzburt elles šausmu ainas. Cilvēkam to lasot, mati ceļas stāvus, mute kļūst sausa no visa tā, cik tur būs briesmīgi. Un tas varbūt arī liks viņam pārdomāt, kā īsti dzīvot. Un tāpēc es gribētu piedāvāt fragmentu no šīs dziesmas, dažus pantus, tātad piemērs numur 1, viena dziesma no tām 4 pēdīgām lietām, 1621. gads. It kā zivis no tā, ar makšķeru aprīt, neredz, kā apakš garīgi tā nāva paslēta, bet iekšā noks un izkleto nāvīgu kārumu dārgi atmaksā. Tā tevis briesmas laikīgi, kārīgi aurē, pieejšana un piedzeršana un smaidīšana ar nekaunīgiem vārdiem un darbiem to elli pelnīt. Apkārt tavu nāves būs vēl liela drauds, tavi vadakle, mārš un svaini žēlos, sievš ar bērniems un tuvākiems, radiems, vaidēs un raudās. Raudāt tie varēs, palīdzēt nevarēs. Zāles un padomes tikuši sameklējis, bet ekšana dārzenes neapkāpē zāli, pretī nāves spēku. Jā, tad paldies. Mēs dzirdējām vairāk par policēju žēlabām un pārdzīvojumiem, bet diezgan daudz pantu arī ir elles šausmu aprakstiem, kā iespēja kādreiz palasīt arī tos. Tik daudz tātad ieskatam no pirmā katoļu dziesmu grāmata latviešu valodā, 1621. gads, un tālāk pāriesim pie luterāņu telpas. Un Kristofs Fīrekers. Tātad Kristofs Fīrekers, viens no starp citu retajiem baroka tekstu radītājiem, kas nav pēc profesijas mācītājs. Viņš ir studējis teoloģiju universitātēs, vairākās universitātēs, Tērbatā, Leidenē, bet īsti nav zināms, vai ir beidzis, un lielāko daļu savas dzīves ir strādājis kā mājaskolotājs. Bet viņam ir pilnīgi brīnišķīga valodas izjūta, un visticamāk viņš arī ir bijis lieliski apdāvināts dzejnieks, spriežot pēc viņa tulkojumiem. Tad viņš ir tas, ko es jau minēju iepriekš, kurš maina zemnieku attieksmi pret dziedāšanu, un arī kura teksti joprojām mūsdienās ir studiju vērti. Diezgan spilgti Fīrekera devumu latviešu dzejas ainavā apliecina viņa tulkojumu un tulkojumu pirms viņa salīdzinājums. Kā Fīrekers tulko vai rediģē, mēs arī īsti nezinām dziesmas, kuras ir jau pirms viņa tulkojis Georgs Mansels. Un tālāk es piedāvāju otro piemēru, tā ir garīgā dziesma, kuras vārdu un teksta, vārdu un mūzikas autors ir vācu dzejnieks un komponists Filips Nikolai, kā spoži spīd mans Jēzuliņš, kuru pirms Fīrekera, aptuveni 40 gadus pirms Fīrekera, ir latviskojis Georgs Mansels, tātad otrais piemērs. Par spoži atspīd tā zvaigzne, pilna žēlstības un tiesības no to klību. Tu saldēs saknes jēsi, tu Dāvidu dēls no Jākaba tautu, mans ķēniņš un mans brūtgans, es manu sirdi apņēmis, mīlīgs, laimnis, jauks un krāšņis, liels un godīgs, bagāts no dāvaniems, augsts un ļoti cienījams. Jā, paldies. Mansels ir ļoti precīzs. Ļoti precīzs, tā kā ir oriģinālā, katrs vārds ir arī precīzi latviešu valodā pārtulkots, bet jūs redzat, ka pietrūkst ritma un pietrūkst atskaņa. Tālāk trešais piemērs, tas pats pants Fīrekera latviskojumā. Kā spožs spīd mans Jēzuliņš, kā rīta zvaigznes spožuliņš, kas Dāvida viņam garīgs un manas sirds sauc jaukumiņš. Mans ķēniņš un manu brūtgāniņš, ko iemīlīs mans garīgs, naudīgs, valdīgs, netiks sodīgs,
liels un godīgs un bagāts teicams, augsti celts un cienīgs kvēts. Jā, paldies, paldies. Tās ir arī pirmais pants no dziesmu lapiņām. Mēs varam uzmest aci, kā šī dziesma izskatās 17. gadsimta dziesmu grāmatā. Mēs paņemam mūsdienu dziesmu grāmatas, tādas arī tur aizmugurē uz galdiņa ir salikts un atšķiram vaļā. Mēs redzam, ka panti ir pierakstīti rindkopās un pazūd tīri vizuāli dziesmas poēzija. Šeit jūs pat nelasot redzat, ka ir īso un garo rindu mija, un dažā ziņā, jo tālāk ejot, jo vairāk mēs arī varam fantazēt, vai tur ir kauss redzams, tad kaut kāda forma. Tas arī ir baroka dziesmām raksturīgi īso un garo rindu saspēles. Arī Sapfos strofa iepriekš bija, kas piedāvā šo dziļdomīgo īso rindu, un arī šeit mēs veicīgāk palasītu saldīgs, valdīgs, netik sodīgs, liels un godīgs, tad rinda saspēle. Fīrekers veido daudz diminutīvu, un diminutīvs ir lielisks palīgs veidot atskaņas. Viņš un viņš būtu mums Jēzus un spožums, atskaņa nebūtu Jēzuliņš spožumiņš, uzreiz veidojas arī atskaņa. Un paklausīsimies tikpat brīnišķīgi, cik vizuāli šī dziesma ir arī muzikāla ar Filipa Nikolai mūziku. Un tas ir nākošais piemērs. Ieraksts nebūs sevišķi kvalitatīvs, ir no pagājušā gada Fīrekera dienas Neratas baznīcā, kur Vilis Kolms spēlēja klavieres un mācītājs Uģis Sildeks kopā ar mani un arī ar klātesošiem. Jā, mēģināja šo dziesmu izdziedāt, un ja jums ir drosmi, jūs varat dūkt līdzi. Viegli nebūs, bet var pamēģināt. Jā, kā jūs dzirdējāt, nav nemaz arī tik viegli izdziedāt šos barokālos caurvijumus un arī mainīgo ritmu šur un tur, bet tā, protams, ir barokam raksturīgā krāsainība, ne tikai melodijā, arī vārdos un arī formā. Fīrekeram ir aptuveni 180 dziesmu latviešu valodā, no kurām kādas 11 varētu būt viņa pašas atcerētas, tāpēc, ka tām nav izdevies atrast oriģināls, un pie dziesmām arī nav tik raksturīgās vācu rindas norādes, kas pierāda, ka tas ir tulkojums.
Arī no formas viedokļa Firkeram, starp citu, ir sapostrofs latviešu valodā, tāpat kā Elgeram, bet viņš ienes jaunu formu, un tas ir akrostiks. Ko tas nozīmē? Dziesmas nosaukums ir Zelta ABC, mēs varam gaidīt padomnieku, un tas arī ir padomnieks. Jūs redzat, ir izcelti lielie alfabēta burti. A, B, D, E, C nav, tāpēc, ka vācu Z, mēs lasām kā C, 17. gadsimtā, tas ir alfabēta beigās, G, I, J, un katrs no pantiem arī sākas ar vienu alfabēta burtu. Dziesma iziet ārpus tradicionālo reliģisko tekstu satura, un Zelta ABC padomnieks ir dziesma, kas iesaka, kā veidot mīlīgas attiecības ar līdzcilvēkiem, kā nebūt skaudīgiem, neglaimot, nelišķēt, kā izvēlēties draugus, un tā tālāk un tā joprojām. Un tad paklausīsimies, kā skan daži panti. 5. piemērs. Ar Dievu sāc, ko gribi sākt, kad tev kas skait pie viņa nāk. Uz Dievu vari ticēties, gan maz uz citu palaisties. Bez goda dzīvot liels ir kauns, lai glabā, to ir vecs, ir jauns. Ja tev tavs godiņš vienreiz sūd, nespēsi to vairs atdabūt. Dažs plukšķi in tērzē visai daudz, in citus jaukus vārdus jauc. Tam klātos labis klusu ciest, uz otras stāstiem ausis griezt. Ir to netrūkst, kas lišķēt māk, kas tevi tikai pievilt nāk, tiem medus mēlē parādās, bet žūtis sirdī paslēpjās. Jauns būdams raugi pelnīties, no slinkošanas sargājies, vecs kļuvis strādāt tev būs grūt, tev nebūs, tad nebūs tev nu rūkt un pūt. Kad ķildu šis jeb tas grib celt, tad domā, tas jau nebūs velt. Es labi gribu atkāpties, lai kasās, kam tā āda niez. Neņurd, bet esi pacietīgs, in tavam Dievam paklausīgs, kad viņš tev paņems savu prieku, in brīžam žūti baudīt liek. Jā, paldies. Arī tas sakām vārds, lai kasās, kam tā āda niez, kā līdzās manis minētajiem piedziedājumiem arī šādas iezīmes Firkera tekstos. Alfabētiskā secība iespējams arī ļāva vienam otram pantiņus vieglāk paturēt prātā. Tas arī bija šajā laikā tāds raksturīgs paņēmiens, kā trenēt atmiņu. Tātad alfabēts iet pēc kārtas un arī konkrētie panti iet pēc kārtas. Un 3. garīgo tekstu tulkotājs, kur gribēju šodien pieminēt, mums tātad bija poļu laika katoļu dziesma no Elgera, kas zināmu laiku dzīves otrajā pusē pavadīja arī Daugavpilī, tātad Latgalē. Mums bija kurzemnieks Firkers un pašlaik Zviedru vidzemes mācītājs un arī tekstu latviskotājs Svante Gustavs Dīts. Tas ir Smiltenes draudzes mācītājs. Dīts ir ievērojams ne tikai kā Zviedru baznīcas grāmatas tulkotājs, bet arī, kas man liekas ir aizraujoši no pētniecības viedokļa, pirmās grāmatas sievietēm tulkotājs latviešu valodā. 1711. gadā nāk klajā garīga pēļu rota. Mēs jau redzam pēc nosaukuma, ka adresāts būs sievietes. Tas ir vācu garīgo tekstu autora Johana Kundīzija grāmatiņas tulkojums latviešu valodā. Un tulkojums ir diezgan precīzs, izņemot dažas tekstvietas, un tā ir padoma sadaļa, ko Dīts ir papildinājis ar saviem ieteikumiem. Jūs redzat grāmatiņas titulapu latviešu izdevumam 1711. Un, diemžēl, šī grāmatiņa līdzi man nav. Latvijas bibliotekās gan nacionālajā, gan akadēmiskajā tās ir saglabājusies pietiekamā skaitā, bet ne manā personīgā kolekcijā. Bet grāmata ir garena formāta izdevums, un te mēs redzam arī baroka laikmeta grāmatniecības modes kliedzienu. Garena formāts.
Šī ir 18. gadsimta sākuma dziesmu grāmata, vācu dziesmu grāmata. Garena formāta izdevums sauca latviešu par nukām. Ņukām, tas ir no vārda maizes ņuka, ko var ērti noplēst un paturēt rokā. Bet grāmatas ļoti ātri izgāja no modes, jo tās bija ērti ielikt kabatā, viņas ātri nodila, izjuka, un ja mēs skatāmies uz šo, tā ir jau pazaudējusi titulapu, un dažas lapas arī nāk laukā. Bez tā, ka grāmatā ir šis baroka laikmetam raksturīgais garena formāts ņuka jeb nucene, šajā vācu dziesmu grāmatā ir ilustrācijas lielākās nodaļu sākumā, un no šīs dziesmu grāmatas līdzīgas ilustrācijas pārceļo arī latviešu dziesmu grāmatu izdevumos. Es esmu te ielikusi lapiņas, jūs varēsit arī paskatīties ilustrācijas. Tās arī ir baroka laikmetam raksturīgās emblemātiskās bildes. Centrā ir dziļdomīgs attēls ar kādu simbolu. Augšējā daļā visbiežāk ir teiciens latīņu valodā, un apakšā ir dziļdomīgs pantiņš valodā, kurā ir grāmata. Šeit tā ir vācu valoda. Tad skatoties attēlu, domājot par latīņu teicienu, lasot pantiņu, jūs varat arī ko gūt priekš sevis. Dziļdomīga dzeja, simbolu mīklu pilna, tā arī ir baroka laikmeta iezīme. Mēs runājam par angļu dzeju, var pieminēt nesen latviešu valodā tulkoto un publicēto Džona Donna krājumu ar metafizisko dzeju, kas arī pārstāv vienu no baroka dzejas ievirzēm angļu literatūrā. Par ko tad ir grāmata? Grāmatā ir 8 nodaļas, jeb kā Dīts to sauc, un kā tas ir arī oriģinālā, garīgu pēļu virknes, 8 garīgu pēļu virknes. Jānis Krēsliņš juniors šo grāmatiņu ir nosaucis par 17. gadsimta meiteņu klēpju datoriņu. Respektīvi teksti šeit ir domādams neizdomāsi katram dzīves gadījumam burtiski. Šāda veida grāmatiņas bija raksturīga dāvana meitenēm iesvētībās. Un tā kā es domāju, psiholoģiski sarežģītos dzīves brīžos, vai varbūt tieši priecīgos dzīves brīžos noderēja lasīšanai un pārdomām cauri visai dzīvei. Tātad 8 nodaļas. Pirmā ir nedēļas grāmatiņa, tātad dziesmas un lūkšanas katrai nedēļas dienai. Otrā ir dienas grāmatiņa. Dziesmas un lūkšanas no rītiem, vakaros, pirmsēšanas, pēcēšanas, ejot darbā, atgriežoties no darba. Trešā garīgā pēļu virkne barokāli, saucama savāda grāmatiņa pilna rīta un vakara citu lūkšanu, tik labi priekš mazām, kā uzaugušām meitām, priekš tām, kur vecāki vēl dzīvi, kā priekš tām, pirmām to vairs, kurām tā tad nevaida, vecāku nav, kā arī priekš augstākām un zemākām, nabagām un bagātām, laulātām un nelaulātām. 4. pēļu virkne ir saistīta ar līgavas izvēli, tātad līgavaņa izvēli, ar laulības priekiem un arī ar laulības bēdām, kas ir saistīta ne tikai ar bērnu dzimšanu, bērnu slimībām, bet arī dažkārt ar atraitnību. 5. garīgā pēļu virkne ir svētā vakarēdiena tātad teksti un arī iešanai pie dievgalda svētā vakarēdiena teksti ievietot šajā nodaļā. 6. garīgajā pēļu virknē mēs atrodam dziesmas un lūkšanas, kas ir paredzētas meitenēm, vecāku gadagājumu sievietēm, kuras atrodas ceļā. Kā nodaļas virsrakstā rādīt, ceļo gan par zemi, gan pa ūdeni. 7. garīgā pēļu virkne ir tās mīļas sievišķas kārtas sirds iestiprināšana un atspirdzināšana iekš neveselības un spēcīga dvēseles iepriecināšana, ka tām šī pasaule jāatstāj. Tātad dziesmas un lūkšanas pirms nāvis, un mēs redzam, ka lielās līnijās ir pārsteigāts viss cilvēka dzīves ceļš. Un 8. garīgā pēļu virkne ir dziesmu grāmata. No vācu oriģināla, kurā ir ilustrācijas, arī es paņēmu šīs dienas plakāta bildi. Meitenes sēž un muzicē pie dažādiem mūzikas instrumentiem.
Un Dīts ir šo grāmatu tulkojis latviešu valodā. Grāmata iznāk 711. gadā, kas ir tātad Lielā Ziemeļa kara un tam sekojošās pēdējās lielās mēra epidēmijas laiks. Katrā ziņā tas ir trūkuma un posta laiks. Mēs runājam par Baltiju kopumā. Un acīm redzot, līdzekļi nav bijis pietiekami, lai grāmata varētu iespiest tieši tāpat kā oriģinālā ar ilustrācijām. Bet es sameklēju tātad vācu oriģinālu, tas ir otrais izdevums, 1667. Kundīzija vācu oriģinālu, un mēs redzam, cik pilnīgi brīnišķīgas ir ilustrācijas katrai no pēļu virknēm. Šeit ir tātad 4. pēļu virkne, kas ir veltīta jaunām meitenēm, kuras domā par precēšanos. Varbūt nav īsti labi redzams, bet tā ir šī ilustrācija, kur ir svarīgi, lai meitenes rokas nekad nestāvētu mierā, viņa būtu audzināta pie darba, lai ko viņa darītu, viņai vienmēr ir jābūt. Tad, ja viņi iet ganos, tad ir līdz adīklis, piemēram, vienmēr ir jābūt arī ar kaut ko rokām nodarbinātām. Šeit ir laulību moments, tātad 4. pēļu virkne, te ir dzemdību brīdis un tālāk atraitnība. Un, ja mēs skatāmies kopumā uz ilustrāciju, arī ir tas pats izkārtojums, šeit nav latīņu dziļdomīgā teksta, bet ir nodaļas nosaukums, tad 4. pēļu virkne, un apakšā arī ir neliels dziļdomīgs pantiņš, tā kā principā arī nodaļu ievada ilustrācijas mēs varam uzskatīt par emblēmām, kā tai dziesmu grāmatā, ko jūs skatāties, un te ir tātad 7. pēļu virknes ievads ir domāts sievām, kuras ir saslimušas un domā par mūžības lietām, un mēs redzam ļoti spilgti arī ilustrētu šo dziļdomīgo attēlu. Ne tikai skelets, ar ko jau nu pietikt, un ir pilnīgi skaidrs, ko tas simbolizē, bet arī smilšu pulkstenis vēl atgādina par dzīves straujo ritējumu. Un gadsimtam, protams, tipiski jebkuram vecumam ir iespēja pārcelties citā pasaulē. Nosaukums un arī 4 rindiņas, tātad vācu valodā ar dziļdomīgu tekstu. Šeit ir saglabājies Dīca manuskripts latviešu grāmatīgas tulkojumam latviešu valodā, un mēs redzam, ka viņam iecerē ir bijusi oriģināla pārveida ar visām ilustrācijām. Titullapas uzmetums, šeit oriģināla titullapa, pērļu rota, katrai pērlei atbilst viens tikums, un Dīts arī ir latviešu valodā šo te pašu pēļu rotu iecerējis, un ir arī malā pierakstīti dažādi tikumi. Piemēram, augšā ir mīlestība, es ieskatītos augšējais. Tā kā, acīm redzot, laikmets darīja savas korekcijas. Bet pārmaiņas pēc mēs varam paklausīties ne dzeju, bet kādus no padomiem. Un tas būs 6. teksta fragments, ko Dīts piedāvā 4. nodaļā vecākiem, domājot par meitas vai puiša nākamā tātad ģimenes veidošanas izvēli precētai sievai un arī jaunam puisim un meitai. Padomi vecākiem, kad bērni vēlas precēties, kad bērni saviem vecākiem vaļas prasa, tad nebūs tiem bez īsta derīga iemesla bērniem to liekt. Tiem arī nebūs tos pārlieku ilgi no salauzāšanas kavēt, nec tos pret savu gribēšanu spiest, tos ņemt, uz ko bērniem ne prāts, ne mīlestība nesās. 2. Puisim un meitai. Jaunam puišam jādomā viņš arī dzan tik daudz mācījies, ko viņš sievu, bērnus un saimi var ar taisnības un goda uzturēt, apgādāt un valdīt. Meitām būs apdomāt, vai viņa tik daudz mācījusies, kā viņai vīru būs turēt, vai viņa tam padevīga un paklausīga grib būt, vai viņa prot godīgi dzīvi valdīt ar vārīšanu
vēlēšanu, maizes cepšana un tādām dzīves gādāšanām. Kas to neprot un nevar, nec grib darīt, lai nedievī godīgu ļaužu bērnu. 3. precētais sievai. Tev būs pietikt ar mērenas uztures, barības, drēbēm un citas dzīves vajadzības. Vīru neposti, nec viņam vairāk noplēst, nekā viņš spēj sagādāt. Ir tavs vīrs dažkārt pabargs un ciesnīgs pret tevi. Tad dari tām mīkstu prātu ar mīlību iekš vārdiem, ierašām un darbiem, caur ko viena prātīga, lēmīga sieva dažkārt pabārga vīra sirdi uzvar un tik daudz padara, ka viņam atkal pret šās jāturās, kā tā pati grib un kā tā no viņa var dabūt, ko viņa vien grib. Jā. Kaut arī grāmatu caurvīja, kā mēs redzam, visnotaļ patriarchāls tonis, tad tomēr ir arī uzmanīgi psiholoģiski padomi, kā arī panākt jaunai meitnei, arī sievai savu vēlmju piepildījumu. Kā līdzās ļoti interesanti barokāli veidotajiem lūkšanu un dziesmu tekstiem arī šādi itin laicīgi padomi. Un pārējot pie noslēguma daļas, 17. gadsimtu raksturo arī laicīgās literatūras rašanās, latviešu valodā, un tie ir veltījuma dzejoļi, jeb gadījuma dzeja latviešu valodā. Tad 17. gadsimts kopumā Eiropā ir raksturīgs ar valodu daudzveidību publicētajās grāmatās un rakstos, līdzās tradicionālajai intelektuāļu latīņu valodai, kā tas bija renesans, un arī vēlās renesans laikmetā arvien vairāk savu vietu grāmatniecībā nostiprina arī nacionālās valodas, un mēs redzam, ka šajā laikā arī pievienojas gadījuma jeb veltījuma dzejā latviešu un igauņu valodas piemēri. Un caur šo gadījumu dzeju mēs redzam arī baroka laikmetam raksturīgās spēles. Jo, protams, ka autori nav latvieši, bet viens mācītājs sveic otru, imitējot draudzes balsi. Un draudzes balss tā ir latviešu balss. Uzraksta dzejoli latviešu valodā, kā veltījuma mācītājiem kāzās. Vai arī kāds no topošajiem mācītājiem Tērbatas universitātē aizstāv disertāciju, un mācītājs no Vidzemes, tāpat kā šis topošais teologs, viņus abus viena izcelsmes vieta Vidzeme raksta latviski, atgādinot par viņu kopīgo valoda, un tā ir latviešu valoda, kurienes no novada, no kura viņa nāk, Vāciskajā Tērbatas universitātē. No 17. gadsimta ir saglabājušies 30 šādi gadījuma dzejas piemēri, vai nu tie ir ierakstīti kādā maģistra darbā, tā kā mēs redzam šajā piemērā, tātad ar roku ierakstīts dzejolis latviešu valodā, man ir Dievs ir gan, droši pagāns nevar sacīt, tā tas gariņš, trūkst, kas tā mēdz sirdis slacīt, kā mute pāri rūkst un gāžās Dievu teikt. Tātad 17. gadsimts, 1696. kāds nenoskaidrots MV velta Vidzemes mācītājam, nākamajam Raunas mācītājam, Vāgeneram, dzejoli sakarā ar to, ka viņš ir ieguvis maģistra grādu. Vai arī piemiņas dzejoļi Bērēs. Un šeit ir ar visu krāšņo barokālo ilustrāciju, kas aicina pieminēt nāvi, veltījums Jāņa baznīcas mācītāja atraitnei. Jāņa baznīca bija vienīgā tikai latviešu baznīca 17. gadsimtā Rīgā. Pārējās Rīgas baznīcās bija vācu un latviešu draudzes, un tradicionāli arī Jāņa baznīcā kalpoja vācu mācītāji, kas labi zināja latviešu valodu. Un mācītāja atraitnē tātad arī imitēta draudzes balss un ir veltījums latviešu valodā. Bērēs un kāzās visbiežāk
tika publicētas veltījuma dzejas grāmatiņas. Un tajās tad nelielā eksemplāra skaitā tika apkopoti visi veltījuma dzejoļi, gan no kolēģiem, gan no paziņām, gan no draugiem, dažādās valodās, vācu, latīņu, un, kā mēs redzam, arī šeit ir latviešu valodā. Vai arī piemērs no Georga Manceļa sprediķa grāmatas ievada, kurā ir apkopoti dažādi veltījumi dažādās valodās, apsveicot Manceli ar grāmatas izdošanu. Un mēs atrodam Merklīna heksametru, pirmo heksametru latviešu valodā. Viņš arī pats piemin, jūs redzat heksametron letikum, kas ir publicēts tātad sprediķu grāmatas ievadā, uzteicot Manceļa labo valodu un arī soli pretī latviešiem, labā latviešu valodā izklāstot kristīgās patiesības. Un veltījums Kurzemes hercogam Kazimīram Frīdriham vārda dienā iespējams tas ir Fīrekera sacerējums, tātad šīs dienas. Pēdējais piemērs, varbūt arī to mēs varam paklausīties, 7. Spīguļo saulīt, rāda to dienu, kas mums jo salda, ne medus ar pienu. Pūtiet trumetēm, sitiet bunkām, klanājieties cienīgam zemītes kungam. Sienieta pušķīšus, krāsītas taisiet, bārtiet, rozītes, puķītes kaisiet, parādiet visādi priecīgas zīmes, dziediet dziesmiņas, rakstiet rīgas, lēkājiet, klaigājiet, pielūdziet Dieva, jaunāks ar vecāko vīrskāju sievu. Teicieties, sveiciet, vēlējiet labu no sirds un ar priecīgu dabu. Cienīgam lielkungam labi laid klājas, labums un svētums par viņu lai krājas. Dieviņu dod piedzīvot, lūdziet ar vienu, viņam šo dieniņu dažādu dienu. Jā, paldies. Tātad 17. gadsimts, un tieši tas, kā dzejolī, veltījuma dzejolī atkal latviešu valodā, tur ir apakšā tātad norādīts no tās niecīgas latviešu valodas, tātad niecīgā, jeb niecītā latviešu valodā runājošiem cilvēkiem, veltījums Friedriham Kazimieram vārda dienā. Folkloras elementu dēļ iespējams, ka tas ir latviešu, tātad, ka tas ir Fīrekera pants. Mēs redzam, pirmkārt, jūs jau dzirdējāt spīguļo saulīt rādi to dienu, ir tātad tautsdziesmām raksturīgais ritms, bet, kas ir ļoti interesanti, ir arī tā saucamie lāpāmie vokāļi, kas ir specifiski tautsdziesmas iezīme, lai rinda veidotos ritmiska sienieta, viena zilbe klāt, tad tiek ar patskani piepildīta rinda, lai tā iegūtu ritmu. Īpaši tas ir svarīgi, ja mēs dziedam tautsdziesmu. Un Fīrekers arī, ja nezināmais autors arī šajā dziesmā šos lāpāmos vokāļus ir izmantojis. Un vēl viena tautsdziesmām raksturīga īpatnība, tā ir tā saucamā pakare. Pēdējā rinda beidzas, un nākošā rinda sākas ar to pašu vārdu. Arī tautsdziesmās ļoti bieži tāda figūra ir izmantot. Kā ritms, lāpāmais vokāls, pakare, tas varētu būt Fīrekers. Protams, caur tautsdziesmām raksturīgiem elementiem latviskums vēl dziesmā tiek pastiprināts. Nemaz nerunājot par puķītēm un rozītēm un trumetēm, kas tur tiek minēts leksikas dēļ. Un 17. gadsimta vainagojums ir pamācību krājums, kā radīt tekstus latviešu valodā. 1697. gads. Johans Višmans ir grāmatas autors. Grāmatas nosaukums ir vāciski. Nevācu opits vai īs ievads latviešu dzejas mākslā. Johans Višmans Pastoren zu Dondangen. Dundagas mācītājs. 697. gads Višmanis norāda, ka latviešu valoda ir pietiekami bagāta, lai būtu próza,
dzeja, arī drāmas teksti latviešu valodā. Un Višmans norāda arī traģēdijas latviešu valodā. Jā, viņš raksta, mēs varam domāt par to, ka latviešiem nav sava galma, jo, protams, traģēdijas darbība risinās sabiedrības augstākajās aprindās, bet kuršu ķoniņi ir iespēja tātad izmantot arī Latvijas vēsturi. Viņš neraksta Latvijas vēsturi, latviešu vēsturi, pieminot kuršu ķoniņus, kas dod iespēju fantāzijai un arī tātad likt traģēdijas darbībai risināsies šādā vidē. Pirmo reizi ļoti plaši un smalki Višmans raksturoja latviešu tautsdziesmu formu, un pirmais Višmans, kas dod apzīmējumu šim liekajam patskanim, gan pieminot, ka vairumā gadījumā ir i, galā lāpāmais vokāls, flikvokāli, tātad aizlāpa trūkstošo zilbi. Vācu valodā viņš raksta flikvokāli, jeb lāpāmais vokāls, tas ir apzīmējums, ko mēs lietojam šim liekajam patskanim joprojām. Grāmatā padomi, kā radīt tekstus latviešu valodā, viss cauri ir vāciski, jo, protams, latvieši Višmaņā skatījumā, un tā tas arī ir, mēs vēl lielākā daļa esam analfabēti, nav latviešu tekstu radītāji, bet tie ir vācieši. Kāpēc nosaukums nevācu opits? Tādēļ, ka vācu poētikas elementus no Mārtina Opica ir pirmais vācu poētikas autors 1624. gadā, viņš savu grāmatiņu publicē, Višmanis pielāgo latviešu daļliteratūras radīšanas vajadzībām. Tāpēc ir nevācu opits. Šeit mums ir vācu opits, vācu poētikas radītājs un nevācu opits, tātad ne vācu citā valodā, un tālāk arī ir norādīts letiša dichtkunst, latviešu dzejas māksla. Nevācu opits, latviešu dzejas māksla. Un vēl viens pilnīgi aizraujošs baroka dzejas piemērs, dzejas spēle. Daži piemēri ne tikai Višmanim, arī Fīrkeram tādi ir. Jo, man liekas, ir kaut kas grūti iedomājums, parasti arī studentiem lekcijās to piemin, tā ir chronogramma, jeb eteostiks. Jums ir jāuzraksta dzejas rinda tā, lai jūs izvēlētos vārdus, kuros ir noteikta skaita burti, kuri atbilst romiešu cipariem. Un tad, kad jūs šos romiešu ciparus saskaitat kopā, jūs dabonat zīmīgu gadu. Tātad chronogramma, laika apzīmējums, jeb laika burts, jeb eteostiks no grieķu rinda, kas iezīmē kādu konkrētu gadu. Šāda veida tekstus Eiropā izmantoja uz kapaplāksnēm. Tātad romiešu cipari saskaitīt kopā dod miršanas vai dzimšanas gadu, vai arī uz ēkām. Bieži vien izvēloties Bībeles citātu, un tad saskaitot kopā romiešu ciparus, mēs dabonam ēkas celšanas gadu. Šeit jūs redzat, ka ir 26. paragrāfs. Višmanis izskaidro, kas ir eteostiks, eteostihon vācu valodā, un norāda arī uz romiešu cipariem, kas atbilst latīņu burtiem, kurus izmanto, un te ir divrinde, ko es esmu blakus pārrakstījusi latviešu valodā. Jauns gads ir atnācis, kungs devis šo par labu, tas sātība atsūtīs, kā tu, un es gan dabū. Senajos tekstos tātad V un U burts ir vienāds, un mēs redzam romiešu 1, mēs redzam D, kas ir 500, mēs redzam lielo C, šo, kas ir 100, un mēs redzam lielo L, kas ir 50, un izrakstot ārā šos romiešu ciparus un saskaitot kopā, mēs iegūstam grāmatas izdošanas gadu 1697. Kā jūs varat pamēģināt mājās uzrakstīt tekstu ar konkrētiem burtiem, alias romiešu cipariem, un tad saskaitīt tos kopā, lai būtu kāds dziļdomīgs gads. Un lūk, piemērs no Prāgas mājas, kurā pat no ielas skatoties, mēs pamanām, ka pēkšņi kādi burti ir iekrāsot sarkanu, un tie ir iekrāsot arī vārda vidū. Un tie ir tie, ko es minēju, romiešu cipari, un šajā gadījumā tad tie apzīmē mājas celšanas gadu. Mēs saskaitītu tos kopā, mēs iegūtu mājas celšanas gadu. Tā kā
ne tikai latviešu garīgos tekstos, bet Eiropas mākslā tas ir chronogramma, jeb etiostikss ir plaši izmantots. Nu, un visbeidzot rezumējumam, kas tad raksturo latviešu baroka literatūru 17. gadsimtā vai dzeju, kurai es pievērsos vairāk, tad dzeja kļūst ritmiska un atskaņota, dzeju raksturo formu, daudzveidība, spilgta, krāsaina latviešu valoda ar tautas kultūras elementiem un piedziedājumiem un ļoti liela forma dažādība, no kuras es pieminēju tātad sapfostrofas, etiostihu, akrostihu, bet tās ir tikai dažas no latviešu tekstos sastopamajām formām, tā kā var teikt, ka baroka laikmets dažā ziņā sagatavo augsni Jurim Alunāram un viņa dziesmiņām pusotru gadsimtu vēlāk. Paldies par uzmanību un bildīte no garīgas spēļu rotas vācu oriģināla dziesmu grāmatiņas dziļdomīgā attēla. Paldies!